Jūsu priekšā ir Andris Tauriņš, Latvijas Bankas kases un naudas apgrozības pārvaldes naudas tehnoloģija daļas vadītājs, kurš tūlīt pastāstīs par eirodrošības pazīmēm, kasieriem un citām profesijām, kā arī mums ir divas ekspertas Līga Klemere un Aina Liepiņa no Labklājības ministrijas darba attiecību un darba aizsardzības politikas departamenta un darba tirgus politikas departamenta par tēmu darba līgumu un citu darba tiesisko attiecību aspekti, ieteikumi grāmatvežu darba atvieglošanai, kā pirmajam dod vārdu Tauriņa kungam par naudas drošību, par jauno valūtu. Tātad es jums šodien mēģināšu pastāstīt par eiro banknotēm un monētām, kādas ir drošības pazīmes, kā to pārbaudīt un ko ar šo naudiņu ir jādara. Tātad, kā jau jūs zināt, eiro banknotes ir gandrīz tāda paša nomināla kā latiem. Atšķirība ir tikai tā, ka ir 200 eiro banknote un patreiz eiro banknotes ir apgrozībā pēc formulas 7+1. Tātad 7 banknotes, kas ir pirmā eiro sērija, izlaistas tad, kad ievies eiro, un šo pavasara ir jaunais piecīts. Eiro banknotes atšķirībā no latiem ir dažāda izmēra un arī ir dažādas krāsas papīra. Papīra krāsa ir pieskaņota apdrukai. Šis būtu jaunais piecīts, par ko mēs pastāstīsim drusiņu vēlāk. Un šis ir lielās banknotes, tad jo lielāks nominals, jo banknote ir lielāka. Pavisam liela ir 200 un 500. Nu, problēma varētu būt tāda, kad tajā makā, kur varēja ielikt 500 latus, 500 eiro nevarēs ielikt, varbūt pat 100 eiro tur neieies. Bet nu, vai nu jāpāriet uz maksājuma kartēm, jeb jomēr jāpērk lielāks maks. Un kā tad ir ar drošības pazīmēm? Nu, banka iesaka, kad banknoti vajag paņemt rokā, apskatīties, pataustīt un pagrozīt. Un ko tad var sataustīt banknotē? Nu, pirmkārt, var sataustīt šo te banknotes papīru. Banknotes tiek izgatavotas nevis uz parastā rakstām papīra, kas ir celulozes produkts, bet gan uz kokvilnas papīra, kurš pēc taustes atšķirās. Tas ir tās mazliet raupšs, ass, un šis kokvilnas papīrs ir ievērojami izturīgāks par parasto papīru 7 līdz 20 reizes, atkarībā no kādā veidā viņš tiek testēts, mazgāts vai berzēts vai plēsts. Un šāds papīrs ir izvēlēts tāpēc, lai banknotēm mūžs būtu tomēr mazliet ilgāks nekā parastiem papīriem. Nu, ko vēl var sataustīt? Vēl uz banknotes var sataustīt arī to, kas ir uzdrukāts. Daļa no uzdrukas ir veikta ar īpašu drukāšanas paņēmienu, tas ir dopspiedums, jeb intaglio druka. Šādu iespiedumu veido, ja iespied platē ir iegarbti padziļinājumi, kurus aizpilda ar īpašu krāsu, piespiežot klāt banknoti, šī te krāsa tiek pārnes uz banknotu, pēc nožāvēšanas šī te banknota ir kļuvusi ar reliefu, kuru var gan nosvērt, gan samērīt, gan īpaši var sataustīt ar pirkstiem. Tātad šī gadījumā 100 eiro banknota, kas tad uz banknotes ir ar šo te dopspiedumu izveidos? Tātad nomināls, arhitektoniskie motīvi, arī Eiropas centrālā banka, visi šie uzraksti ir veidoti dopspiedas tehnoloģijā, kurus ir viegli pārbaudīt jebkuram lietotājam. Uz lielā nominālu banknotiem, tas ir 200 un 500 eiro, ir izveidoti papildus tādi dekoratīvi elementi, kas ir ar biezu krāsvielu slāni, un tos var sajust ar pirkstiem. Tātad tas ir domāts gan cilvēkiem ar redzes problēmām, lai varētu noteikt gan banknotes īstumu, gan šo te nominālu, gan arī vienkārši kā drošības pazīme, jo viltotājiem ir visai grūti šo te pazīmi atdarināt. Nu, ko vēl ieraudzīt banknotē, skatoties pēc gaismu? Nu, pirmkārt, tā ir ūdens zīme, tad arī dzēna šis te aizsargjosla un caurskats attēls. Ūdens zīme un šī te aizsargjosla tiek izveidota banknotē papīra izgatavošanas procesā, un vēlāk viņas var imitēt kaut kādā veidā, bet izgatavot īstu viņu vairs īsti nevar. Nu, ūdens zīme tiek veidota papīra ražošanas procesā, ka šī te kokvilnes šķiedru maisījums tiek uzklāts uz īpašu liela izmēra svietveida cilindra, kuram ir padziļinājumi un izvirzījumi, un tā slāņa biezums ir atšķirīgs, un pēc papīra žāvēšanas presēšanas biezums papīram visur ir vienāds, bet tonis ir atšķirīgs, un tā ir tā ūdenzīme, un uz eiro banknotē mēs redzam šo te arhitektonisko motīvu, zem tā ir koncentrēta ūdenzīme nominālas šī gadījumā 100, un zaļajā fonā mēs vēl redzam arī tās gaišākas, tumšākas līnijas, tā ir svītru kodu ūdenzīme, kur izmanto daļu no skaitāmām mašīnām, lai pārbaudītu gan nominālu, gan banknotes īstumu. Metāliskā josla, šī te aizsargjosla, uz tās ir uzrakstīts eiro un nominālas cipariem,
Tā arī ir iestrādāta papīra, papīra ražošanas procesā, un caurskata attēls tas jau ir uzdrukāts. Banknotes drukā ar dubulto offset iespiedu mašīnu, un daļa no teksta ir uzdrukāta vienā pusē, daļa otrā. Teiksim, mūsu latu banknotēm bija šī te ozola lapa, šī gadījumā šeit ir cipars 100. Un šis caurskata attēls tiek nodrukāts ļoti precīzi, jo banknotēm abas puses drukā reizē. Uz zemākā nomināla banknotēm, tas ir 5, 10, 20 eiro, vēl ir jāievēro šī te holografiskā josla, kas ir banknotes labajā pusē. Pagrozot banknoti, mēs redzam gan eiro simbolu, gan nominālu, gan arī tās arhitektoniskos motīvus. Nu, tāda tie ir. Tātad otrā pusē ir zeltītā, jeb iridiscentā josla. Pagrozot banknoti, mēs redzam nominālu un eiro simbolu. Savukārt uz lielākā nomināla, tas ir 50 līdz 500 eiro, vairs nav holografiskā josla, bet ir holografiskie elementi. Šie tie holografiskie elementi, pagrozot banknoti, maina krāsas, un tur ir redzams nomināls, eiro simbols un attiecīgais arhitektoniskais motīvs, kas atbilst banknotas nominālam. Ja mēs paskatāmies palielinājumā, tad holografiskajam attēlā mēs redzam mikroperforāciju, tas ir eiro simbols šīs te attēla centrā, un gan pozitīvo, gan negatīvo mikrotekstu. Īstai banknotei šiem te uzrakstiem visiem ir jābūt ļoti precīziem, savukārt viltojumiem bieži vien vai nu vispār trūkst uzrakstu, vai tie uzraksti ir ar defektiem, varbūt arī ar drukas kļūdām, daļai tikai salasām, tad tas ir ļoti vienkārši pārbaudīt. Savukārt banknotes otrā pusē ir optiski mainīgā krāsa. Nomināls cipariem ir izveidots ar īpašu krāsu. Tātad pagrozot banknoti, mēs redzam, ka krāsas maiņa notiek no violeta līdz tādam olīvu zaļam. Nu, viltojumiem bieži vien tur kaut kas spīd, mirgo, bet tādas izteiktas krāsu maiņas visbiežāk nav. Uz banknotēm ir arī mikroteksts, to gan tā īsti precīzi var pārbaudīt tikai palielinājumā. Tur arī jābūt ir tekstam ļoti precīzi izgatavotam, bez drukas kļūdām un neskaidrībām viltojumiem. Dažreiz šis teksts ir labāk, dažreiz sliktāk imitēts, bet nu, katrā gadījumā atšķirt var ļoti labi. Veikalos un no pie pakalpojumu sniedzējiem bieži vien esmu novērojis, ka banknotes apskatās ultravioletajā gaismā, respektīvi zem šīs zilās lampiņas paliek naudu. Nu, ja latu banknotes bija gaužam vienkāršs, tur mēs UV gaismā redzējām tikai trīs krāsu aizsargšķiedras un numurus, kad sarkanais numurs spīdēja sarkans un melnais spīdēja tāds zaļgan zeltens, tad eiro banknotes ir ievērojami krāšņākas. Tur ir redzams ne tikai aizsargšķiedras visās trīs krāsās, bet arī Eiropas karogas zvaigznes, Eiropas centrālās bankas prezidenta paraksts, nomināls, un banknotes otrā pusē atkal ir nomināls, Eiropas karte, šita tilti. Nu, tagad mazliet par jaunā no 5 eiro naudas zīmi. Nu, kāpēc vispār bija vajadzīga jauna naudas zīme? Nu, ir lieta tāda, kad arī uz banknotēm ir zināms modas tendences, tas gan vairāk ir saistīts ar tehniskām vajadzībām, kad ir iespēja izgatavot kvalitatīvākas naudas zīmes ar jaunām drošības pazīmēm, ar savādākām, un daudz kas tiek mainīts tāpēc, lai viltotāju iestrādes, visas viņas sagatavotās formas, materiāli vairs nebūtu derīgi jaunajai banknošu sērijai. Jaunā sērija atšķirās ar to, ka šajā banknotē abās malās ir īsas līpas reliefs līnijas, kuras ir viegli sataustāmas gan cilvēkiem redzes problēmām, gan arī kā īstuma pārbaude. Tāpat tur ir redzams ir Eiropas centrālās bankas nosaukums visos trijos Eiropas Savienībā lietotajos alfabētos, un ir ievērojami mainīt ūdens zīmi. Ja uz pirmās sērijas ūdens zīme bija arhitektoniskais motīvs, tad šeit tas ir portrets, kas ir ievērojami labāks, ūdenzīmes paraugs, jo pēc portreta mēs daudz labāk varam noteikt visus defektus un viegli pazīstam, vai šī banknota ir īsta. Kā jau teicu, mainītas ir šīs te izeja materiāli, tātad metāliskais diegs, šī te aizsargjosla, vairs nav uzraksts eiro, bet jau ir eiro simbols un nomināls, tātad iepriekšējie materiāli vairs nederēs. Hologramas josla ir ievērojami kvalitatīvāka, sarežģītāka. Uz šīs hologrammas ir attēlos ne tikai nomināls un eiro simbols un šie tie arhitektoniskie motīvi, bet ir arī šīs te Eiropas princeses
portrets. Un uz portretu attiecās viss tas pats, ko teicu uz ūdenes zīmi, kad jebkurš defekts portretā ir ļoti viegli pamanāms. Uz jaunās banknotes arī nomināls ir uzrakstīts ar īpašu optiski mainīgu krāsu. Tas šis smaragd zaļais skaitlis ir tādā tumšī zaļgan zilā krāsā. Un pagrozot banknotu, mēs redzam gaišāku joslu, kas pārvietojas pa šo skaitli. Mikroteksts joprojām ir saglabās šai banknotei, bet nu, viņš ir mazliet savādāks un novietots citā vietā. Interesanti šī banknota izskatās ultravioletajā gaismā, jo parastajā gaismā viņa ir ierasti zaļgan zeltana, tad lietojot ultravioleto gaismu ar mazliet atšķirīgu viļņa garumu, mēs jau redzam pavisam citu attēlu, šis attēls jau kļūst oranžs sarkans. Atšķirības ir arī aizsargšķiedrās, kas Eiro sērijās pirmajās banknotēs bija tieši tāds pats kā Latos, tātad trīs dažādu krāsu aizsargšķiedras, kuras ir haotiski iejauktas papīra masā izgatavošanas procesā, bet šī gadījumā ir mazliet sarežģītāka lieta, ka šī te plastikāta plēve, kur redzamā gaismā ir pilnīgi caurspīdīga un faktiski neredzama, šīs plēves strēmeles tiek sakausētas kopā un sagriezt tas iegūta tāda kā varavīksnīte. Un tās jau ir daudz grūtāk viltot. Nu, papildus bankrošu numuri tiek drukāta ar īpašu krāsu, kura ultravioletajā gaismā spīdēs sarkan. Tātad parastais lāzera printers vairs šo banknošu numerācijas viltošanai nederēs. Nu, var rasties jautājums, vai ar ultravioleto gaismu pietiek banknošu drošības pārbaudēji. Nu, acīm redzot, ne. Jo liela daļa eiro banknošu viltojumu ir ar diezgan labu ultravioleto attēlu. Daļai šis attēls ir tieši tāds pats kā oriģinālam, dažai pat ir košāks. Šeit mēs redzām divas banknotes ar zaļo rāmīti, tā ir īsta banknota, ar sarkano ir viltojums. Šī gadījumā gan mēs viltojumam redzam, ka ultravioletā gaismā ir redzams šīs caurskats diegs. Un ūdenzīme, kam nebūtu jābūt redzamam, jo ja ūdenzīme ir imitēta uzdrukājot ar vienkārši ar kādu baltu krāsu, nu tad to ultravioletā gaismā varēs redzēt. Bet citādi šī banknota jau ir diezgan pieņemams ultravioletais attēls. Un ir arī dažas citas banknotes, kurām šādu defektu nav. Tātad, lai pilnīgi droši atpazītu eiro banknoti, labāk lietot ir kādu nopietnāku aparātiņu. Nu, veikalā tas varētu būt kaut vai šādi banknošu pārbaudes iekārtiņi, šādi skenerīši, kuri ļoti bieži redzēti gan Igaunijā, gan citās eiro zonas valstīs. Nu, viņi, protams, ir mazliet dārgāki par šiem te ultravioletās gaismas lampiņām, bet ja šies iekārtas ir no Eiropas centrālās bankas atestēto iekārtu saraksta, tad pilnīgi noteikti šīs iekārtas atpazīs pilnīgi visus viltojumus, pat pašus vislabākos, un parādīs gan nominālu, gan banknotes īstumu, un tad gadījumā veikalam nekādā gadījumā nebūs jācieš zaudējumi. Nu, savukārt, ja tās naudiņas jau ir mazliet vairāk, tad jau var lietot šādas te iekārtas, nu, tās jau lieto arī bankās, kur nosaka ne tikai banknotes īstumu, bet var sašķirot arī banknotes pēc kvalitātes, pēc nomināla, pēc orientācijas, saskaitīt kopējo summu. Nu, un tagad mazliet par monētām. Eiropas centrālās bankas mājas lapā ir pieejama visa informācija un ar visiem attēliem par visām 2 eiro un citu eiro monētām, kas nu vien ir apgrozībā. Pie tam šī informācija ir visu Eiropas Savienības dalību valstu valodās, tai skaitā latviski. Tas ir vai no Eiropas centrālās bankas mājas lapā, jeb arī variet Latvijas bankas mājas lapā meklēt eiro sadaļu un tur būs novirze uz attiecīgo lapu. Nu, ja banknotes bija eiro banknotes bija visās zonas valstīs pilnīgi vienādas, tad monētām ir drusiņi savādāk. Monētas ir atšķirīgas, bet monētām ir kopīgā puse, un šīs monētas var lietot pilnīgi visās eirozonas valstīs. Monētu nomināli jau ir pilnīgi tie paši, kas mums ir latiem un santīmiem. Mazliet atšķirība ir monētu nomināli nobīdē. Tātad, ja mums bija pierasts, kad 1 un 2 santīmi ir šīs te melnās vai sarkanās vai brūnās, kā nu kurš sauc monētiņas, kas ir izgatavotas no dzelzs un pārklāts ar plānu vara kārtiņu, tad eiro gadījumā 1, 2 un 5 centi ir izgatavot no dzelzs, pārklāti ar varu, magnētiski, viltoti netiek, nu tur problēmai nevajadzētu būt. Nu vienīgi pēc eiro ieviešanas var gadīties, kad viena centa vietā kaut kur veikalā iedod vienu santīmu, bet nu tas, jāsaka, pārdevējiem nekādas zaudējumus neradīs, jo Latvijas banka šo te naudiņu pieņēmis un apmainīs pret eiro monētām neierobežotu laiku. Nākošie nomināli, tas ir 10, 20, 50, nu, līdzīgi kā mums bija 5, 10 un 20 santīmi, tātad šeit ir 10, 20, 50 centi, izgatavot no īpaša
sakausēja metāla, īpaši misiņš, kuru Marks sauc ziemeļu zelts. Nu, no zelta gan viņas nav, bet nu spīt tāpat kā zelts. Nu, par viltojumiem šeit būtu jāuzraucās mazliet tikai pa 50 centu monētām, 10 un 20 monētas viltotas netiek. Nu, tālāk atliek šīs te bimetāla monētas 1 un 2 eiro. Nu, tās jau ir ne tikai bimetāla, bet arī ar sarežģītāku struktūru, par kuru pastāstīšu mazliet vēlāk. Un tagad mazliet par monētām. Nu, jāsaka, ka monētām ir kopīgā puse un nacionālā puse. Kopīgā puse pilnīgi visās valstīs ir vienāda. Nacionālā puse katrai valstī ir savādāka. Ir gan tur kopīgais nosacījums, ka jābūt šīm te 12 Eiropas zvaigznēm, tāpat arī jābūt valsts nosaukuma vai nu pilnā vai saīsinātā veidā, bet attēli ir visdažādākie. Te dažādas valstis ir izvēlējušās dažādu veidu. Ir valstis, kurām visi nomināli monētas ir pilnīgi vienu un to pašu attēlu. Tie, piemēram, mūsu kaimiņi Igauņi, kur uz monētām nacionālajā pusē ir Igaunijas valsts kontūra. Ir valsts, kur katra nomināla monēta ir ar savu attēlu, bet visbiežāk ir izvēlēts veids sadalīt šos te attēlus, tāpat kā sadalās monētu materiāls. Tātad sarkanās monētiņas ir ar vienu attēlu, dzeltenās ar otru un bimetāli ar trešo. Nu, tā veidā ir arī izgatavots Latvijas monētas. Var gadīties, ka atsīgs eiro naudas lietotājs pamanīs, kad arī kopīgā puse gluži visām monētām nav pilnīgi vienāda. Izrādās, ka līdz 2007. Gadam eiro monēta kopīgajā pusē bija toreizējā Eiropas Savienības karte, kura vairs nebija pareiza pēc Eiropas Savienības paplašināšanās, kad arī Latvija iestājas Eiropas Savienībā un tika lemts turpmāk uz eiro monētām nokaut visu Eiropas karti. Jāsaka, ka mūsu Latvijas monētas ir ar šo jauno, pilno Eiropas karti. Vēl jāsaka, šīs monētas visas ir apgrozībā, viņas netiek izņemtas, viņas tiks lietotas tikmēr, kamēr viņas tiks nolietotas. Jūs jau droši vien esat pieraduši, ka Latvijas banka divreiz gadā laiž klajā īpašu dizaina viena lata monētas. Nu, tur ir bijuši gan vardītes, gan ezīši, gan kliņģeri un zvani eglītes. Nu, zīmējumi ir ļoti daudz. Visu te nenosaukšu. Nu, līdzīga lieta ir arī eirozonā. Katrai valstī ir tiesības gadā izlaist divas īpaša dizaina, bet šoreiz divi eiro monētas. Pārējā nomināla monētas ir tādas, kādas nu, viņas ir pieņemtas. Tās atkārtotas dažādos dizainos netiek, bet divi eiro tiek drukāti arī dekaltā dažādās zīmējumiem. Tur gan ir mazliet savādāk nosacījumi nekā latmonētām, tur ir jābūt kaut kādam kultūras, vēstures vai politiskam notikumam, tātad vai nu tur kādas pilsētas jubilēja, kāda karaļa kāzas vai kronēts kāds karalis vai pāvests. Tātad kaut kas tāds mazliet nopietnāks jābūt ir. Un vēl var gadīties, kad Eiropā notiek kāds visas Eiropas nozīmes notikums, un tai gadījumā varētu tik kalta Eiropas kopīgā monēta, uz kuras attēls ir viens un tas pats visām valstīm, bet valsts nosaukums katrai ir savs. Nu, piemēram, tādas monētas tika laistas klajā Eiropas zonas, eirozonas gadadienā, nu, un arī vēl kādi citi gadījumi ir bijuši. Jāsaka, kad arī šīs īpašā dizaina divu eiro monētas ir apgrozībā un ir maksāt spējīgas jāņem pretī visos maksājumos visās dalībvalstīs. Te gan var teikt, ka šīs monētas ļoti maz nonāks līdz citām valstīm, jo monētu krājēji arī visās eirozonas valstīs, tāpat kā mūsu stārķīšas un skudras, ļoti cītīgi savāc un ļoti maz varbūtība, ka Latvijā kādam kasierim rokās nonāks šī te īpašā dizaina monēta. Un arī citu valstu apgrozības parastās monētas nonāks ļoti maz, jo pamatā būs tomēr mūsu latu un mūsu centu monētas. Eiro monētām apmales ir visdažādākās, it īpaši atšķirīgas šīs rievojums ir tām monētām, kuras ir līdzīgu diametru, kas ir radīts tādēļ, lai cilvēkiem ar redzes problēmām būtu vieglāk atšķirt nominālus un arī ar tausti vienkārši tumsā, jūs monētas nomināli ļoti viegli noteiksiet. Izņemums ir 2 eiro, jo 2 eiro monētai uz apmales ir uzraksts. Dažādām valstīm tur ir izvēlēti dažādi uzraksti, nu, dažām tur ir tikai divinieku un zvaigznīts, bet nu, citiem ir kaut kas valstī svarīgs uzraksts. Nu, Latvijas gadījumā uz 2 eiro monētas ir uzraksts Dievs svētī Latviju.
jāievēro, ka monētas abas puses kaļreizē un kalšanas procesā gan nacionālā, gan kopīgā puse, šīs te presformas tiek saregulētas ļoti precīzi, un ja monēta pagriež ap savu asi, tad attēlam jābūt arī vertikālam otrā pusē. Ja šeit ir kaut kas nošķiebies, tad visticamāk tas ir viltojums, jo nu, tur tādu brāķu nevarētu būt. Nu, šīs te būtu Latvijas monētas, kā jau teicu, tad mums ir izvēlēts, ka 1 un 2 eiro ir šīs bimetāla monētas ir ar tautumēdz profīlu, ar pilnu valsts nosaukumu Latvijas Republika. Savukārt uz zeltanajām monētām ir uzraksts Latviju un lielais valsts ģerbons, un sarkanās jau ļoti atgādi no 1 un 2 santīmus. Tātad Latvijas nosaukums saīsinātā veidā Latvija un mazais valsts ģerbonis. Nu, atšķirība varētu būt, kad ir šīs 12 Eiropas zvaigznes. Par eiro monētu drošību. Nu, eiro monētas pilnīgi noteikti ir drošāks par latiem. Īpaši drošs ir, tas ir 1 un 2 eiro. Šīm monētām centrālajā daļā metāls ir sastāv no 3 slāņiem. Vidū ir niķeļa slānis. Niķeļa slāņa biezums ir atšķirīgs 1 un 2 eiro, un šis te slānis ir magnētisks. Ja mēs paņemam kādu ļoti vienkāršu magnetiņu un paņemam eiro monētu, tad šo te monētu magnētiņš pievelk ne tik ļoti un ne tik ātri kā tēraudu, bet diezgan labi, bet viņu var viegli nopurināt. Ja mēs paņemam šādu te monētiņu, mēs varam šādā veidā notestēt, bet jāpievelk monēti tikai monētas centrā. Ja mēs mēģinām ar šādu magnētiņu monētas malā, tad šo te monētu nekādā veidā magnēts nepievelk, tātad monētu pievelk centrā, bet var nopurināt. Savukārt, ja mēs paņemsim šo te 5 centus, tad monēta ļoti stabili turēsies pie magnēta, jo tas ir pavisam cits materiāls, tas ir dzelzs. Tātad šādā veidā ar jebkādu pieejamu magnetu, vai tas būtu kāds skrūgriežu magnetizēts galiņš, vai ledusskapja magnets no virtuves, vai kancelējs preču spraudīšu turētājs ar šādu magnetiņu, mēs varam pārbaudīt eiro monētas īstumu. Tātad, iepriekš ar zinām monētu notestējot savu instrumentu, jums ir rīcībā ļoti labs rīks, ar ko pārbaudīt šīs te eiro monētas. Nu, kā ir ar eiro monētu drošību? Vai eiro monētas un banknotes tiek viltots vairāk nekā lati? Nē, viltojumi nav daudz. Sastapties ar eiro monētu vai banknoti varbūtība nav sevišķi liela. Ja mēs skatāmies šeit uz to proporciju, nu, ir būtiska atšķirības ar latiem un eiro. Šī te proporcija, kas ir šeit redzama, tātad cik daudz ir viltoto monētu pret īstajām un banknošu, latiem šī proporcija tieši pretēja. Nu, Latvija ir diezgan unikālā situācija, mums ļoti daudz vilto monētas, dažus gadus pat 99% no visiem atklātajiem viltojumiem Latvijā, tās ir monētas, īpaši patreiz aktuāls ir vienlat monētas, nu, eiro gadījumā tas būs daudz labāka situācija. Cik vispār ir Latvijā viltoti eiro? Nu, Latvijā līdz šim ir atklāt apmēram 920 viltotas eiro banknotas. Eiro monētas apgrozībā viltotas Latvijā nav atklātas. Visā eirozonā un arī ārpus eirozonas, jo mēs zinām, ka apmēram 4. daļa no eiro banknotiem cirkulē ārpus eirozonas. Mēnesī patreiz atklāja apmēram 50 tūkstoši banknošu. Vai tas ir daudz vai maz? It kā šķiet, ka 50 tūkstoši ļoti milzīgs skaitlis, bet ja mēs padomājam, ka eirozonā vien ir 333 miljonu lietotāju, nu tad varbūtība satikties ar šo te viltojumu cilvēkam mūža laikā ir 0, kaut kāds tur cipariņš diezgan maziņš, tā kā nebūs daudz. Un jāņem vērā, kad Latvija vēl ir tajā reģionā, kur viltojumi tradicionāli ir mās. Tātad līdz šim, ja mēs skatāmies Latviju, Lietuvu, Igauniju, Skandināviju, Austrumu Eiropu, šeit viltojumi ir tradicionāli mazāk nekā Dienvidu Eiropā. Mēs varam apstīties arī Igaunijas pieredzi un citu jauno dalību valstu pieredzi pēc eiro ieviešanas. Vai viltojuma skaits būtiski pieaug? Nu, izrādās, ka viltojuma skaits tiešām nav īpaši pieaudzis, dažās valstīs pat ir samazinājies, dažās palicis nemainīgs. Pēc eiro ieviešanas nekāda lēciena eiro viltojuma skaita pieaugumā šajās valstīs nevienā nav konstatēts. Es pat gribētu teikt, ka Latvijā, par cik pie mums ļoti daudz vilto monētas, pēc eiro ieviešanas kopējais viltojuma skaits nākošu gadu būs ievērojami mazāks nekā šogad. Nu, tas apmēram būtu viss. Visu informāciju par eiro banknotēm, monētām, par drošības pazīmēm var atrast ECB un Latvijas bankas mājaslapās. Pie kam viss šī informācija ir latviski, tur ir gan klipi, gan dažāda cita veida informācija.
Paldies. Mm. Liels paldies jums par šo te interesanto informāciju. Ir ienācis viens konkrēts jautājums tieši Tauriņkungam. Un tas ir par tādām pakalpojumu sniegšanas vietām kā bibliotēkas muzeji, vai arī tur ir nepieciešamība iegādāties naudas viltojuma atpazīšanas detektorus, vai arī paļauties uz klientu godījumu vai arī naudas pieņēmēju kompetences viltojuma atpazīšanā? Nu, paļauties uz naudas maksātāju godīgumu, tā būtu, protams, ļoti laba lieta, bet vairāk ir jākoncentrējās tomēr uz personāla apmācību. Arī Latvijas Banka, kopā ar Latvijas darba devēju konfederāciju un arī atsevišķi mēs veicam dažādas apmācības, tātad ne tikai Rīgā, bet arī reģionos notiek apmācības semināri, tāpat arī Komercbankas organizē dažādas seminārus un citas sabiedriskās organizācijas, tātad noteikti ieteiktu šiem te kasieriem, biļešu pārdevējiem apmeklēt kaut kādus kursus, apgūt informāciju, ja tas nav iespējams, tad jau minētajās mājas lapās, tātad Latvijas Bankas mājas lapā, kur būs norāde uz Eiropas Centrālās Bankas mājas lapu, jeb Eiropas Centrālās Bankas mājas lapā www.jaunaseurobanka.cu, tātad tur ļoti daudz informācijas var apgūt. Tāpat Latvijas Banka izsūtīs katrai mājasaimniecībai informāciju par naudas drošības pazīmēm, būs dažādi prospektiņi, tāpat televīzijā parādīsies arī informatīvi klipi, kā atpazīt banknotes, nu arī tur jau būs informācija diezgan pieejama. Protams, ja tie norēķini ir lielākos skaitos un ja ir kāda vieta, kur ir problemātiski ar to kontingentu, kas naudu iemaksā, tad ir, varbūt arī ir vērts iegādāties attiecīgu iekārtu naudas atpazīšanai. Cik tāda iekārta maksā? Nu, no... Šie te banknošu skenerīši, pārbaudes iekārtas, tā cena ir pat mazliet zem 100 latiem. Nu, ja ir vieta, kur ir risks saņemt viltotu 200 eiro banknotu, tad pilnīgi noteikti šāda iekārta atmaksājās. Šodien bija seminārā degvielas tīklā, Nu, un degvielas stacijas, teiksim, Statoil ir paredzējuši, ka visiem darbiniekiem būs šādi skenerīši pie kases, lai nebūtu tikai jāpaļaujās uz maksātāju pircēju godaprātu un uz kasieru specialitāti, bet arī plus vēl būtu šāda tehnika, ar ko pārbaudīt. Bet nu, tas katrā ziņā, jebkuram uzņēmējiem ir jāizšķirās, kāds risinājums viņam ir izdevīgāks, jo nav nekāda tāda obligāta nosacījuma, kad veikalam vai bibliotēkai būtu šādas te iekārtas obligātā kārtā jāiegādājās. Un kāda ir statistika citās valstīs, kas ievies eiro, piemēram, mūsu pašu kaimiņu valsts Sigaunija, kur visvairāk tika mēģināts iesniegt viltoto naudu? Kas bija tās riska vietas? Igaunijas gadījumā arī Igaunijas Centrālās Bankas kolēģi bija satraukušies, kā tad nu būs, jo pastāvēja ekspertu viedoklis, ka pirmkārt maiņas procesā ļoti daudz izņems viltotās Igauņu kronu banknotes, un pēc 1. Janvāra parādīsies ļoti daudz viesu, kuri mēģinās apkrāpt Igauņus, izmantot to, ka viņi vēl nepazīst eiro banknotes, ka viņiem vēl nav attiecīgas tehnikas. Nu, šāda lieta neapstiprinājās. Es apskatīju šo te statistiku. Ja pirms eiro ieviešanas Igaunijā bija viltotas Igauņu kronu banknotes un viltotas eiro banknotes, pēc ieviešanas bija eiro monētas un eiro banknotes. Pieaugums pirmajā gadā pēc eiro ieviešanas bija neliels, apmēram 20%, bet jau nākošajā gadā viltojumi apmēram pa kādiem 10% nokritās un izskatās, ka šogad būs vēl mazāk. Tātad runāt par kaut kādu būtisku pieaugumu nevar. Es arī salīdzināju citās jaunajās dalību valstīs, tas ir Igaunija, Slovākija, Slovēnija, Kipra, Malta. Nevienā valstī neuzrādījās, ka pēc eiro ieviešanas būtu kaut kāds lēciens viltojuma skaita pieaugumā, drīzāk otrādi, neliels samazinājums vai nebūtisks izmaiņas.